Vai jūs mūs gaidījāt šo lielo notikumu? Jo, ziniet, ir tā filmas Ļokim param krieviem, jā, kad katru gadu 31. vai 30. decembrī, jā, viņi iet ar draugiem uz pirti. Bet mēs katru gadu decembra beigās noslēdzam mūsu fantastisko projektu Izmaini savu dzīvi 90 dienās, apkopojam rezultātus, savācam visas atsauksmes, paskatamies, ko tad mēs esam padarījuši ne tikai šajā gadā, pagājušajā gadā, 2020. Gadā, bet tieši konkrēti šajā pēdējā projekta sezonā. Tie, kas neko nezin, tad Izmaini savu dzīvi 90 dienās ir nutriciologu vadīts projekts. Ar savas veselības sakārtošanai. Cilvēki 3 mēnešus lieto veselības treneru sastādītas programmas, ievēro kaut kādas savas apņemšanās, ko cilvēks pats ir uzrakstījis, un skatās, kas notiks, kas ar viņu notiks. Tātad mēs 3 mēnešus skatāmies un vērojam sevi, iepazīstam sevi, mēs daudz mācamies, mēs daudz klausamies, mēs stāstam arī kā nutriciologi, mēs čatos un grupās daudz stāstam, atbildam uz jautājumiem cilvēku. Un rezultāti mums vienmēr ļoti, ļoti iepriecina. Viņi ir vienmēr fantastiski, viņi ir saviļņojoši, viņi ir iedvesmojoši visiem. Un tad nu, mēs parasti arī mudinam tos, kas vēlās padalīties ar to savu rezultātu sociālajos tīklos, jo tad, kad mēs dalamies, tad mēs varam vēl kādam palīdzēt, jo tad, kad mēs nedalamies, tad mēs varam palīdzēt tikai sev. Ja? Tad patērētājs palīdz tikai sev, bet tas, kas jau iedvesmo un stāsta un runā par to, tas var iedvesmot daudz, daudz citus cilvēkus. Līdz ar to daudz citi cilvēki arī var izmainīt savu veselības stāvokli un savu labsajūtu un piedzīvot pavisam jaunu dzīvi, izmainīt viņu un ieiet jaunajā gadā, jau šajā 2021. Gadā ar pavisam citu skatījumu uz dzīvi, ar pavisam citu veselības stāvokli un ar daudzām jaukām pārmaiņām un atziņām. Nu, lūk, un šodien mēs esam sapulcējušies veselības treneri. Ne visi, mums bija vairāk veselības treneru, bet šeit sapulcējušies ir tie, kas padalīsies ar saviem rezultātiem vai ar cilvēku rezultātiem, kas ir dalījušies sociālajos tīklos. Ja? Jo mēs zinām, ka ne visas lietas mēs varam publiski izpaust bez citu cilvēku piekrišanas. Un mūsu, teiksim, slēgtajā čatu grupā ir daudz, daudz vairāk rezultātu, fantastiski rezultāti. Bet šodien mēs esam tie, kas runās publiski par to, par ko mēs varam stāstīt, kas tad ir noticis šajā projektā, izmaini savu dzīvi 90 dienās. Un pirmā veselības trenere mums pieslēgsies no Itālijas, tā ir Inese Butkeviča, viņa stāstīs par pirmo savu klientu. Tātad lūdzu Inesīt. Kā tev gāja? Kā jums gāja šajā procesā? Jā, tad sveiki visiem. Šī ir pirmā tiešraide un vēlos novēlēt šajā jaunajā gadā visiem veselību, mīlestību un drosmi uzdrīkstēties un varbūt šo jauno gadu iesākt un izdarot kaut ko sev. Tā, tad es prezentēšu pašlaik Kristīnas Iesmantas rezultātu. Es gan neesmu viņas tiešā trenere, viņas tiešā trenerīte, veselības trenerīte ir Dace Vītoliņa, un viņa šeit nevarēja būt. Tātad, par ko mēs šeit runājam šajā projektā? Projektā runa vienmēr par dzīves kvalitātes izmainīšanu, vai ne? Tā ir mūsu ikdiena, un ar ko mēs tad sākam? Mēs vienmēr varam sākt, un mums ir jāsāk ar savu organismu, ar savu ķermeņu sakārtošanu, jo tādā veidā mēs arī izmainīsim savu dzīves kvalitāti. Un tātad Kristīnīte ir 9 mēnešus atpakaļ kļuvusi atkal otrais mamma, un tātad varat jau saprast, par ko šeit ir runa. Ja tas ir liekais svars, tas ir liekie apkārtmēri, trausas miegas un negulētas naktis, enerģijas trūkums un nevēlēšanās arī darīt lietas, tas ir tāds nedaudz depresīvs noskaņojums. Ja. Un
Pieminēšu to, ka Kristīna nav vēl beigusi visu projektu. Viņa pašlaik iet dziļo organismu attīrīšanu. Tas nozīmē, ka šie rezultāti būs pa pirmajiem 2 mēnešiem. Un jau pēc šī pēdējā mēneša, tad jau Dacīta varēs pati pastāstīt vēl vairāk par šiem uzlabojumiem. Un viņas uzlabojumi pa šiem 2 mēnešiem ir šādi, ka miegs, protams, ir uzlabojies, enerģija ir pieaugusi un ir parādīsies interesi par lietām. Tas nozīmē jau, ka tas ir tāda nervu sistēmas sakārtošana, jā, tā ir mūsu bāze, kas mums ir vissvarīgākais, jā, lai mēs labi justos. Un tas ir vēl stāsts par veselīgu ēšanu, kur nosrādā vienmēr mūsu biorezonanse, jo viņai bija tāda tendence ēst naktīs, jā, un ēst bieži, un ēst visādas neveselīgas lietas, bet kad mēs sākam lietot šos produktus, un mēs iedodam organismam visu to, kas viņam nepieciešams, tas ir pats par sevi saprotams, kad šīs te visas neveselīgie šie te ieradumi, viņi pazūd, jā. Un, protams, ir aizgājuši apkārt mēri un kilogrami, šeit gan tas nav teiks cik, bet pēc šīs te kola vādas noteikti tur būs vēl labāki rezultāti. A kuri bilde mums? Kristīnas bilde, Jūri. Jā, kuri mums bilde, Jūri? Kur ir bilde? Jā. Un, protams, tā ir, tie ir ādas uzlabojumi. Un kā jau vienmēr notiek, kad ģimenei viens vai vīrs vai sieva sāk šo te programmu iet, otrs skatās un domā, jā, kas tur tāds interesants, kaut kas tur notiek, kaut kādas pārmaiņas, un es arī tādas gribu. Un līdz ar to, jā, un arī vīrs, kur mums Kristīna, un tur bija vēl tāda bilda, kur viņa parāda nedaudz jau, kā ir viss samazinājies. Un jā, un arī līdz ar to arī vīrs ir sācis lietot šo produkciju, viņš sakārtojas arī savu miegu un savu pašajūtu tieši. Nu, tā tad jāredz, šeit ir stāsts par to, kā ģimene kopumā var uzlabot savu kopējo tādu pašajūtu un justies labi. Jā, nu tas īsumā stāsts par Kristīnu. Es domāju, paldies, Ines, paldies, un paldies Kristīnai. Halo. Tikai viņa ir iesmanta, vai ne? Nevis iesmanta. Tur, iesmanta, jā. Jā. Jā, tur mums ir mazliet kļūda. Labi, paldies, Inesīt. Paldies arī Dacē Vītoliņai kā trenerei. Dacē, tev sveiciens, paldies par darbu. Tātad iesim tālāk. Nākošais rezultāts mums ir Aija Rogāle. Aija Rogāle prezentēs Anna Savsjāņikovas rezultātu, bet tur arī ir trenere cita bijusi mums, Aiņa Lūdzu. Visiem labdien, es arī vēlu pirmkārt jau veselību un vispār veiksmīgu gadu. Man šodien tas gods ir manas partnerītes un manas ļoti, ļoti tādas jau pieredzējušas, nu jau ir Koroļa klubā Maijas Dambas. Rezultāts darbiņš kopā ar Annu Avsjāņiku. Ar Annu mēs vakarā parunājam personīgi, un tas viņas stāsts man tiešām iespaido. Anna stāsta tā, ka Latvijā viņai astma ir bijusi jau arī 21 gadu vecumā. Tad viņai ir ar koraļu ūdeni pamēģinājusi kaut kādu īsāku periodu, un pat jau ir tad jutusi rezultātu. Un tad ir ilgāks pārtraukums, kad viņa ir Anglijā, un Anglijā esot, viņa atkal saskaras ar šo te diagnozi, un tur ir ļoti spēcīgas zāļu devas, tur ilgstoši bijuši antihistamīni, tad viņa nosauca klanil modulatis, salbutamons, lielās devās medikamenti ilgstoši daudz. Tad viņa minēja to, ka slimnīcā 5 reizes ar smakšanas sindromu, kad liekas, ka nu jau ir pavisam slikti. Un mēģināts ir visdažādākie ārsti apmeklēt, visdažādāko palīdzību meklēt no mediķiem, un tad šī te satikšanās ar koraļiem otroreiz dzīvē un treneri Maiju Dambu, viņai ir devuši šo te lielisko rezultātu, par ko viņa mums arī šeit stāsta, par ko jūs arī varat redzēt slaidā. Pēc detoks, viņa saka, jau pēc 1. mēneša viņa ir jutusi to, ka viņa varēja atmest šos te medikamentus. Jā, tad viņai ļoti palīdz arī grifonija, viņa dalās, inhalators praktiski vairs nav vajadzīgs, vairāk enerģijas, viņa var izgulēties daudz īsākā laikā, ja viņa agrāk, lai izgulētos, viņai vajadzēja 12 stundas, tad tagad viņai pietiek ar 7-8. Ir enerģijas pieplūdums, ir vēlēšanās sportot, viņa spēlē basketbolu, viņa ir pārgājis pārlieku lielā ēstgriba,
kas arī viņai šobrīd ir ļāvis samazināt apģērbu izmēru jau no 16-18 pēc Anglijas izmēriem uz 12-14, es atvainojos. Un viņa saka tā, ka jūs nevarat iedomāties, kā tas ir dzīvot stresā, kad ir tās makšanas sajūta ik pa laikam. Un tagad, pateicoties Koroļu klubam, viss šis te ir pagātne. Un viņa saka, es turpināšu lietot šos lieliskos produktus. Es vienkārši saprotu, ka Koroļu kluba produkti ir tie, kas man tiešām ir vajadzīgi. Es esmu to atradusi. Viņa saka, lielu sirsnīgi paldies Maijai par to darbu, ko Maija veids un konsultē un palīdz, un viņa saka Maiņ par padomiem paldies. Tas ir tik jauki, ka es esmu satikusi cilvēku, kurš mīl to, ko dara, un no sirds palīdz un atbalsta. Un par Coral Club kompānijas produktiem viņa ir viss pozitīvākās atsauksmes. Nu, lūk, šāds te ir Annas stāsts īsumā. Super, paldies, paldies Aija, paldies Maija, paldies Anna. Tā kā, jā, super. Es domāju, ka astma tā ir ļoti nopietna diagnoze un cilvēks, kas ir sēdējis ļoti, uz ļoti nopietnām zālēm, ja mēs spējam palīdzēt un atrisināt 3 mēnešu laikā šādu smagu problēmu, es domāju, tas ir vienkārši fantastisks rezultāts. Paldies, paldies jums par to. Nu ko, nākošais ir mazliet anonīms rezultāts, varbūt Juri uzliec to slaidu, jā. Tā ir mana meitene Baiba, viņa nav, diemžēl, sociālajos tīklos nedalījās, bet viņa rakstīja mums grupā, ja, kad projekts ir noslēdzies, viņa ir ļoti, ļoti priecīga, ka viņa ir pieteikusies. Un tā informācija, ko mēs dodam projektā, viņa ir ļoti, ļoti vērtīga. Visiem treneriem milzīgs paldies, un ja viņa nebūtu pieteikušies šajā projektā, tad viņas dzīve, tad viņas gads nebūtu noslēdzies uz tik pozitīvas nots, viņa jūtās lieliski. Un Coral Club produktus viņas, nu, teiksim, salīdzina ar makšķeri, ko viņa ir ieguvusi, un šobrīd atliek vienkārši makšķerēt, jo viņa jau konkrēti zina, kādi produkti saviem mīļajiem gan pašai viņai varētu palīdzēt dažādos dzīves gadījumos. Un milzīgs paldies mums visiem par to, ko mēs darām. Paldies tev, Baiba, ka tu dalījies grupā ar šo rezultātu. Nu ko, iesim tālāk. Signija Lapsa mums ir pieslēgusies no Valmieras puses, jā, ja es pareizi saprotu, Signija. Lūdzu, tavs pirmais rezultāts. Sveiciens visiem jaunajā gadā. Es vēlos padalīties ar savas draudzenes, Santa Šteinas rezultātu. Jurīti, varbūt bildīti varētu Santas. Tātad, kāda bija Santas mērķi piedaloties šajā te projektā? Ar Santas jau esmu pazīstama kopš bērnības, bet mēs nebijām diezgan ilgu laiku tikušās. Un tikšanās šī te notika pavisam nejauši. Es uzzināju, ka Santas pēdējie 3 gadi viņas dzīvē ir bijuši diezgan smagi, kas viņai ir likuši aizdomāties ar vien vairāk par savu veselību. Nu, lūk, un tieši tāpēc mēs ar Santu sākām sarunu par šo tēmu. Kaut gan Santai pašai nekādu lielu veselības problēmu nebija, viņa vēlējās savu ķermeni tomēr sakārtot un profilaktiski attīrīt. Sākām mēs pavisam ar nelieliem soļiem, ar dzīvu ūdeni un grifoniju, jo tajā brīdī Santai bija jānomierina nervu sistēma. Un tā kā viņa izjuta šos te pirmos solīšus, un viņai patika šis te mazais rezultāts, es viņai piedāvāju piedalīties šajā te projektā, izmainīt savu dzīvi 90 dienās, lai paskatītos, kas ar viņas ķermeni notiks tieši 3 mēnešu laikā. Un Santas tātad galvenie mērķi bija profilaktiski attīrīt savu ķermeni, uzlabot ādas un matu stāvokli, paaugstināt enerģijas līmeni un sakārtot tātad nervu sistēmu. Kādi tad ir galvenie iegūmi? Lieliska pašsajūta, enerģijas paaugstināšanās. Pēc programmas Skola Vada, Santa
ir tik priecīga, lai arī jūs fotogrāfijā redziet, kad Santai nav problēma ar lieko svaru, bet Santa ir ļoti priecīga par to, ka viņa ir atgriezusies viduslaika, vidusskolas tātad šajā te svarā, kā viņa svēra vidusskolā. Ir daudz starojošāka āda, un pēc šīs te programmas kolavada iziešanas Santa bija, es teiktu tā, pacēlusies vienu metru virs zemes, tieši tā kā šajā te attēlā. Viņa staroja, viņa bija pārsteigta par to, viņa man jautāja, Signī, ko tu man tādu iedevi, kas man atvēra šo te pozitīvo skatu uz dzīvi, kas ir šī te brīnuma tablete. Bet šī te brīnuma tablete nav viena tablete, tas ir šis te kopums, veselības koncepcijas kopums. Attīrot tā ķermeni, mums mainās šīs te visas iekšējās sajūtas. Santa ir ļoti priecīga par šiem te rezultātiem un noteikti visiem iesaka padomāt par to, ka savs ķermenis ir jātīra profilaktiski, nevis jāgaida jau kaut kādas slimības vai slimības simptomi. Tā kā Santa arī projekta laikā ir iegūst šīs zināšanas, kas, manuprāt, ir ļoti, ļoti vērtīgas visai savai dzīvei. Tāds ir Santas rezultāts. Paldies! Paldies, Signija! Manuprāt, ir ļoti vērtīgi, kad jau jauni cilvēki, kuri jau nav kaut kur ar vienu kāju kapā, kā saka, viņi jau izvēlas, viņi saprot, ka kaut kas tajā profilaksē ir jādara. Un tā ir tik milzīga vērtība, kad mēs jau varam saglabāt to veselību, teiksim, saulaicīgi jau pareizi darot lietas un iemācot cilvēkiem darīt pareizi lietas, lai nevajadzētu pēc tam mocīties un ilgi kaut ko meklēt un neatrast un iespējams arī nemaz neatrisināt, ja kaut ko, kad jau ir jau pa vēlu vai ielaist sev kaut kādos hroniskos stāvokļos. Tik forši, paldies, Signija. Tā, nu ko, pārceļamies mēs uz Angliju un tagad es aicinu pieslēgties Karīnu Maksīmovu ar viņas superīgo rezultātu klientes. Karīna, lūdzu. Stāsti, kā tev ir izdevies palīdzēt? Gribu pastāstīt par Gundegu. Viņa man pagājuši, kad pieteicās, tā kā gribējās to FotoFit projektu, bet viņam, es viņai piedāvu par 90 dienu, un tā viņa man izgāja visas programmas. Detoksu, parašīlu, olavadu, viņa bija ļoti lielā sajūsmā, tā kā viņa ir vēderdejotāja, viņai ļoti svarīgi ir viņas augums. Viņa vairāk gāja tā kā uz to svaru korekciju. Nu, protams, arī plusā viņa teica ļoti priecīgi par to, ka viņa iemācīsies ūdeni dzert, to, ko viņa nekad nebija darījusi, jo tas ir pirmais, man liekas, kas mums ir jāiemācās. Un, protams, arī ir mīnus 5 kilogrami šā projekta laikā. Nu, un tāda viņa nu, ļoti starojoša, viņa ļoti priecīgi, viņa apmierināt to, ka viņa jūtās labi, viņa arī, protams, ir savs vecums, kad arī tieši tas vecums, kad gribas, lai jūs tos labi un jaunāk. Tā kā es priecīgi par to, ka viņa tās ļoti labs projekts. Viņa, nu, īsti viņa tā atklāti galīgi nebija bišķi, viņa tur man kaut ko varbūt ir noklusējis, bet, nu, tādā ziņā, ka ļoti kopumā viņa ļoti laimīgi uz par atpratus koroļu produktu, un es ļoti priecīgi, ka es esmu motivējis, ka viņa mani ieklausījās, ka viņa redzot mans laivus, es viņu uzrunāju ar saviem laiviem. Paldies! Paldies, Karīna! Paldies arī Gundegai par rezultātu. Es domāju, ka jā, daudzreiz cilvēki atklāti negrib runāt, bet tad, kad mēs jau dzirdam vēl, teiksim, vēl atsevišķi to, kas ir vēl noticis ar viņiem, tas ir pavisam lielāks, liels brīnums. Un jā, paldies tev par to, ko tu dari. Un es domāju, ka tu to ar lielāku prieku. Tas ir pats galvenais. Un tad jau arī cilvēki atnāk tādi, kam tiešām to vajag un kam mēs tiešām varam palīdzēt. Paldies tev. Tam, kad būs vēl daudz tādu cilvēku. Labi. Jā, es arī ceru. Tā kā jums jātur, kā saka, jāatbalsta Anglijas visi latvieši un citautieši un visi pārējie, kam tas ir vajadzīgs. Nu ko,
Ginta Bondere atkal mums ir, esam jau Anglijā, turpinām Anglijā, jā, Ginta Bondere. Lūdzu, tu esi šeit vai neesi? Ar smuidru? Jā, esmu šeit. Ar smuidru? Kuru smuidra? Smuidra Latvijā, esi Anglijā. Jā, jā, es saprotu, bet viņai vajadzēja būt tagad šeit. Nu, ko es varu teikt, 90 dienas, it kā tie 3 mēneši, tas it kā ir pavisam īsts laiks, bet tie 3 mēneši laikā cilvēks, kurš 5 gadus gulējis uz gultas ar smagu diagnozi, multiplo sklerozi, var piecelties, sākt gatavot sev ēst un sākt koordinēt savas kustības. Nu, tas ir lielas pārmaiņas īstā laikā. Un tas tikai pierāda, ka korāļu produkti un veselības koncepcija strādā, kad cilvēks attīrot organismu ar dabas vielām, organisms atjauno savas funkcijas un spēj darboties atkal. Ja smuidra ir, viņi var apliecināt to. Smuidra, diemžēl, nav pieslēgusies, mēs nezinām, kur viņa šobrīd ir. Tā kā tev nāksies vairāk, varbūt, pastāstīt. Nu jā, viņai ir multiplā skleroze, diagnosticēta jau 20 gadus atpakaļ. Un tā, kad mēs ar viņu iepazināmies šo pagājušo vasaru, tad viņa jau gulēja gultā un tikpat kā neko nedarīja. Bet pamazām, pakāpeniski, soli pa solam, ejot pēc veselības koncepcijas, viņa atlaba. Tad viņai atsākās, pirmais bija tad, kad atsākās vēderizēja, sāka sakārtoties organismas pēc detoks programmas. Ļoti patika viņai vesels zarnu trakts tā programma. Teica, tajā laikā gan viņa gulēja, ir tāds blakus efekts. Cilvēks gulēja, tāpēc kā organisms lika viņu gulēt, lai pa to laiku darbotos. Varbūt tieši tāpēc tie panākumi bija tik ātri. Bet pēc tam, kad viņa jau attapās, tad viņa sāka arī vingrot. Ne jau viņa tikai cītīgi ievēroja manas norādījumus. Viņa vingroja tik, cik vien varēja, kustējās, grozījās un cilājās. Un arī tas, es domāju, ir panākumu avots. Nu jā, man šķiet, ka tā, smuidras stāsts pierāda to, ka nav tādas neizārstējamas slimības vai kaut kādas tādas briesmīgas diagnozes, ka tā ir tikai organismu piesārņotības pakāpe. Un tad, kad mēs viņu sakārtojam un attīram un iedodam organismam to, kas viņam ir trūcis, tad ar visas lietas nokārtojās vislabākajā veidā. Tas varētu būt tik ātri tādu panākumu, kurš uz to var iedot. 3 mēnešos, jā. Jo es atceros, jā, ka viņa stāstīja, ka viņa 5 gadus, pirms viņa sāka lietot produktus, viņa 5 gadus gulēja uz gultas. Jā. Super. Paldies tev par drosmi piedāvāt cilvēkam un uzdrošināt, par uzdrošināšanos viņu motivēt uz kaut ko, jo sākums nebija vieglas. Es atceros, kad tu daudz rakstīji, kad viņai ļoti bieži jāiet uz tualeti un viņa tā nevar paiet, viņa nevar pastaigāt, viņai ir grūti aiziet uz to tualeti, bet viņa tomēr skraidīja, jo vajadzēja dzert ūdeni, vajadzēja skalot organismu, bet viņa tieši otrādies no tās skraidīšanas un no tās skalošanas, no tās attīrīšanās, viņa arī sāka staigāt. Un šobrīd ir tā, ka viņa pati ar saprotu gatavo ēst sev, jā, un ir diezgan ir dzīvespriecīga un jā, smaidīga. Nu jā, pirms tam jau, protams, ka cilvēks ir depresijā, ja tu esi ieslēgts mājas sienās un tev ārsti ir pateikuši, ka ne uz ko labāk, jo tu nav ko cerēt. Lieliski.
Paldies, Gintiņ. Nu, gaidīsim smuidru. Mums jau vienreiz bija pieslēgusies iepriekšējās mūsu cerību stāstos. Viņa mums ir video. Ja kādam vajag rakstiet, ja Gintai, Ginta Bondare, viņa atsūtīs smuidru stāstu, jo ja kādam ir šādas nerisināmas problēmas, ja, tad noteikti vajag noklausīties to stāstu, lai dotu cerību tiem cilvēkiem, kam iespējams ir tāda problēma. Paldies tev par darbu. Paldies. Nu ko, ejam tālāk, tā es aizklausījos, kas man tagad nav šeit. Tā, un es atkal Signija, lūdzu, tagad tu ar savu otro rezultātu. Jā, tātad otrs stāsts man būs par sievieti vārdā Zani. Zani vēlējās tomēr palikt anonīma un nepubliskot savu stāstu sociālajos tīklos zināmu iemeslu dēļ. Kaut gan viņa ir ļoti drosmīga, bet ir savi iemesli tam. Zanes galvenie mērķi, kāpēc viņa pieteicās šajā projektā, bija vegetatīvās distonijas simptomu mazināšana, vispārējās pašsajūtas uzlabošana, arī ādas stāvokļa uzlabošana un vēlme atmest smēķēšanu un samazināt kafijas patēriņu. Šeit jūs arī redziet Zanes atsauksmi, bet es tā īsiem vārdiem centīšos tātad izstāstīt, kā mums gāja šī projekta laikā. Mums gāja kā pa amerikāņu kalniņiem. Sākums nepavisam nebija viegls, jo, kā jau jūs zināt, kad cilvēkam ir vegetatīvā distonija, patiesībā ļoti jūtīgi cilvēki. Un mēs sākām ar programmu Coral Detox Plus, ar mazākām devām nekā ieteikts, bet arī tas bija Zanei par stipru un par strauju. Un vadoties pēc šīm savām iekšējām sajūtām un intuīcijas, Zane sāka ar soli atpakaļ un sāka pa vienam produktam un katru dienu likt klāt vēl pa vienam produktam. Un tāpēc varbūt projekts nedaudz Zanei iekavējās, bet šie te rezultāti, kas projekta laikā ir, tie ir vienkārši, manuprāt, fenomenāli. Man bija asaras acīs, kad es redzēju Zanes atsauksmi šo, ko jūs arī tagad varat redzēt, bet vakardien vēl pārunājot visas šīs sajūtas, kas viņai ir pēc projekta, tas vienkārši ir neticami. Vegetatīvās distonijas simptomi ir ievērojami samazinājušies. Ja iepriekš Zane vismaz divās nedēļās reizi sauca neatliekamo palīdzību, lai mazinātu šos te simptomus, tad tagad šāda problēma vairs viņai nav. Iepriekš gan pirms projekta Zane bija strādājusi arī ar homeopāti, kas jau arī ievērojami bija būtiski samazinājuši šo te lēkņu skaitu. Tātad simptomi šie ir samazinājušies, ir uzlabojusies vispārējā pašsajūta, ir mainījusies domāšana, ir attieksme pret savu ķermeni mainījusies, ir paaugstinājusies enerģija. Un saldējumajā dienam es atstāju, kad ir atmesta smēķēšana pēc 25 gadu kaitīgo ieradumu. 25 gadu stāžs un programma skola vada laikā otrajā dienā Zane saprata, ka cigarete viņai vairs nav nepieciešama. Manuprāt, tas ir fenomenāli. Viņa teica, ka savā dzīvē viņa ir mēģinājusi atmest smēķēšanu aptuveni 300 reizes. Viņa saka, es nepārspīlēju. Bet šobrīd, jā, kolvadas otrajā dienā viņa vienkārši no tā atteicās, un tas viņai vairs nav nepieciešams. Arī tieksme pēc alkohola ir krietni samazinājusies, arī to vairs ķermenis neprasa. Zane ir pilnībā atteikusies arī no kafijas, jo arī šo te ieradumu viņa vēlējās tā kā samazināt, bet šobrīd viņa ir atteikusies pilnībā, jo viņa saprata, ka kafija un šīs cigaretes varētu būt tie lielākie vaininieki tieši pie viņas vegetatīvās distonijas, ka tie ir tie stimulātori. Un noteikti viņa vēlējās, lai es pieminu arī, kad viņas iecienītākie produkti šobrīd ir Hamīnus 500 un Grifonija. Un Zane ir apņēmības pilna turpināt iesākt to ceļu, jo 3 mēneši tas ir tikai pats sākums, bet manuprāt, ja šīs pārmaiņas jau ir tik būtiskas, tad ir noteikti jāturpina, lai tiektos vēl uz pilnību. Tā kā tāds ir Zanes stāsts.
Super. Mīļš, paldies tev. Mīļš, paldies Zanai par drosmi, par to, ka slēgtajā grupā viņa dalījās ar to rezultātu. Paldies tev, Signija, par tavu darbu. Nu ko, mēs atkal pārcēlamies uz Itāliju, Ines Butkeviča ar savas klientes, bet kura nu, jau ar pirmajām nedēļām arī sāka dalīties ar citiem cilvēkiem, ar saviem rezultātiem, ar Dacis Vītoliņas rezultātu. Jā. Sveiki vēlreiz visiem. Jā, es padalīšos ar Dacis Vītoliņas rezultātu. Bija liels prieks ar viņu strādāt. Viņa sāka kā dalībniece, bet jau pēc pirmā mēneša, kā tu Vinetiņa teici, viņa jau pati bija kā trenere. Tā kā viņa bija iedvesmojusi jau ļoti daudz citus cilvēkus. Un man bija prieks ar viņu strādāt, jo tādiem ļoti motivētiem un mērķiecīgiem cilvēkiem, nu tur rezultāti vienmēr ir divkārši, jā. Varbūt Jūris varētu uzlikt to video, mēs varbūt noklausīsimies to, ko viņa pati stāsta, tad es varbūt beigās vēl pabeigšu šo to. Paldies! Respektīvi pagājušajā gada nogalē, kad startēja rudenī projekts Izmaini dzīvi 90 dienās, es biju iegūsi savu nutriciologa diplomu un ar tādām svaigām zināšanām vēlējos arī piedalīties šajā projektā kā trenere. Bet iesākumā es tā kā domāju, ka vēlos arī pati būt dalībniece un pateicoties Vinetas Meduņeckas komandai un mana mentore bija Inese Butkeviča. Viņas vadībā es izgāju šo projektu. Un varu pateikt to, ka pēc šī projekta es sajūtos ļoti, ļoti labi un tāpēc arī vēlos padalīties šajā atsauksmē, jo, kā zināms, man ir celiakija un es ļoti daudzus gadus esmu cīnījusies ar visiem simptomiem, kas skar šo jautājumu. Man bija nemitīgi uzpūsts vēders, sāpes vēderā, bet tas nav tā, kad ir tā kā mazas sāpes vēderā. Bet tās ir ļoti neciešamas sāpes vēderā, ka tu mosties katru rītu un tev ir šīs sāpes. Tāpat man bija ļoti liels galvas sāpes, es slikti gulēju, man bija caurs smiegs. Un, protams, kad es rakstīju uzturu dienas grāmatu un ļoti analizēju visu, ko es ēdu, man ir arī diagnoze kairināto zarnu sindroms. Un ejot pēc šīs veselības koncepcijas, es būtībā sajūtos jau labi otrajā nedēļā. Otrajā nedēļā es tiešām sajūtu izmaiņas, es sajūtu to, kad es esmu sākusi labāk gulēt. Man arī kaut kā pēkšņi izskusa mani 2 kilogrami, nezinu, kur viņi bija palikuši. Un tiešām sajūta vēderā bija kļuvusi labāka, man vairs nebija arī, man bija ar citu arī tūskas, pazuda šīs tūskas un būtībā mainījās dzīves kvalitāte, man pieplūda vairāk enerģijas un vēl bija viena mana tāda apsēstība rēdienu, ja jūs iedomājaties, ja tu kaut ko nedrīkst ēst, tu visu laiku analizē, ko tu ēd un vai tu to pareizi apēdi un vai pēc tam tev nebūs sekas, jo man ir neskaitāms klādas pierakstīts, ko es ēdu un pēc tam es analizēju. Un šī mana apsēstība ēdienu tiešām bija aizgājusi. Tāpat man tagad ir skaidrs prāts, manī ir pilnīgs miers. Respektīvi pagājušajā gadā. Jā, paldies, Juri. Jā, tad es varbūt pabeigšu, pastāstīšu. Jā, nu, celiakija, protams, mēs varbūt viņu nevaram gluži pilnīgi totāli tik no viņas vaļā, bet noteikti dzīves kvalitāti mēs varam uzlabot, un tas ir šeit viss redzams. Par 3 tādiem viņa skaitīgajiem ieradumiem, ja no kā viņa ir tikus vaļā. Praktiski Dace, kā jau viņa pati to stāsta visādos video,
viņai bija tas, ik pa laikam viņa varēja apēst tad kilogramu saldumus, ja? Jūs paši saprotat, vai ne, pa ko es runāju, tā ir tāda, nu tā ir, tas jau ir norādus to, ka tev centrālā nervu sistēma īsti nav tā kā kārtībā, tev ir stresa, tāds viss tas stavoklis, ja? Un tas viņai jau pēc divām nedēļām bija beidzies, praktiski viņa saldumus vairāk nēd. Runājot par kafiju, viņai bija 4 kafijas dienā, tagad viņai ir viena viedīgā kafija no rīta, kur viņa izbauda, ja? Tas ir fantastiski, ka tu vari izbaudīt, tu neesi vairāk atkarīgs no kaut kā, tu viņu gribi, tu viņu dzer un tu labi jūties. Un trešais tāds ieradums, interesants, kas noteikti daudziem daudz padomās par to, kāpšanu uz svariem, katru rītu kāp uz svariem un skatās, cik tev tie grami ir pienākuši klāt, tak šausmas ir 200, ir 300 vairāk, ārprāts, kā tagad, jā, un tur arī slikts garstāvoklis, un tas arī vairāk nav, tā kā, nu, tas tā ir arī atkal tāda dzīves kvalitātes maiņa, jā, un to, ko viņa pieminēja, ja, kad viņa tagad jūtās vienkārši, tu no rīta piecelies, tu jūties labi, tu esi enerģijas pils, tev ir labs garstāvoklis, tev nav vairāk kaut kādas tur mānijas tādas interesantas, un, un tas, kas šeit šajā projektā viss bija dabīgi, dabīgi vienkārši, jo organismam viss pieņemams bez nekādiem tādiem pārspīlējumiem, bez diētām, bez nekādām fiziskajām tādām šausmīgajām nodzīšanām, tas viss bija pats par sevi saprotams, un aizgāja kilogrami, un nervu sistēmu nostabilizējās, gramošana nostabilizējās, jā, un kā viņa pati saka, iemācamies dzert ūdeni, un principā sākam sajust sevi, jā, un tā pilnīgi tā domāšana izmainās. Tā kā, nu, īsumā apmēram, jā, tāds tas rezultāts. Lieliski, paldies, Inesīte, par darbu, paldies arī Dacei par dalīšanos, viņa tik tiešām ļoti, ļoti centās, lai izstāstītu, kā viņa jutās un kā viņa ir tagad tiešām piestrādāja pie tā, lai aiznestu to galveno domu cilvēkiem, kas var mainīties, paldies. Nu ko, tagad mēs pārceļamies atpakaļ uz Latviju. Un es došu vārdu veselības trenerei Vinetai Vanagai ar burvīgu rezultātu. Vinetiņa, lūdzu, stāsti, kādi tev ir rezultāti? Prieks visus redzēt jaunajā gadā. Nu, es stāstīšu par vienu sev jau kādus 3 gadus pazīstamu cilvēku, Ilvu Liepiņu. Mēs ar Ilvu iepazināmies klātienē, kā jau es teicu, kādus 3 gadus atpakaļ. Jurīt, lūdzu, uzliec bildi, paldies. Un tad, kad mēs jau kādu laiku neredzējāmies, viņa man atrakstīja un tā kā vēlējās padzert Koraļu kluba kokteļus. Un ar to arī viss beidzās. Un tad pagāja vēl kaut kāds gads, vai pat man liekas pat vairāk. Un pēkšņi mums sākās projekts, šis te 90 dienu projekts pagājušā gada. Oktobrī un septembrī Ilva man atkal raksta. Viņa saka, tu zini, es laikam esmu beidzot sadūšojusies un es gribu kaut ko darīt. Pa šo laiku, kamēr mēs nebijām redzējušās, viņai bija piedzimis bērniņš un viņa bija kļuvusi par māmiņu. Un, protams, kad tas, ar ko viņa gribēja strādāt, tas bija enerģijas trūkums. Tas bija tas, ka viņai ļoti garšo saldumi, un viņa, nu kā lai pasaka, ja bērns tev neļauj naktī izgulēties, tad tu ejs meklē kaut kādu savu mierinājumu, un tie saldumi tad ir daudz. Tad vēl bija pumpas uz sejas ar tādiem baltiem galiem, kas arī kā sievietei, nu, protams, nevienai tas nepatīk. Bija svīšana izteikta. Viņai kauli krakšķēja gan rokām, gan kājām ceļos, un tāpat arī muguras sāpēja. Un tad, kad mēs tā parunājām ar viņu, tad bija skaidrs, ka šobrīd viņa ir pilna laika mamma, ja, un pati sev viņa velta nu, ļoti maz uzmanības. Un, protams, šis ir projekts, kas lieliski palīdz cilvēkam atgriezties pie sevis paša, ja, un vienkārši parūpēties arī par sevi, arī tad, ja tu esi mamma mazam bērniņam. Nu, lūk, mēs sākam strādāt. Ilva, protams, nedzēra pietiekošā daudzumā ūdeni, un to aizstāja ar našķošanos.
kā jau es teicu viņai, nu tad tas būs drusiņi sevi jādisciplinē, jo tā tu sāksi mīlēt sevi vairāk caur to, ka tu sāksi tiešām domāt, ko es tajā mutē lieku un vai tas ir manam ķermenim, manam organismam kaut kas labs. Un tā Ilva ir iemācījusies tagad dzert ūdeni, viņa dzer tiešām tādu ūdens daudzumu, kāds nu jau ir pietiekošs, līdz ar to nav laika vairāk našķoties. Enerģija viņai ir atgriezusies, pumpas no sejas, paldies Dievam, viņai ir pazudušas. Un mums tika izdzēsts arī viens bilurona kurs, un viņas kaulu krapšķēšana ir samazinājusies, un arī muguras sāpes ir krietni samazinājušās. Protams, tur vēl ir krietnas darbīģi, ko darīt, jo viņai ir SVD izliekums mugurā, bet tas jau arī ir liels, liels solis uz priekšu. Un tas, kas mums šobrīd vēl sagaida, tas ir dziļā attīrošā programma, Kolo vada Light, jo Kolo vada plus Ilva tā kā atteicās, jo tad, kad ir maziņš bērniņš, tur tiešām vajag enerģiju. Un šoreiz viņi izvēlējās Kolo vada Light. Tīrīsim paralēli arī limfu, un es zinu, ka tieši pēc šīs programmas būs tas, pēc kā viņa noteikti arī šeit ir nākusi, tas lielākais iegums, ka viss organisms iegūs fantastisku restartu, un cilvēks varēs jauno gadu sākt ar citu enerģiju, spīdošām acīm, un to es arī viņai no sirds novēlu. Super, Vinetiņ! Paldies tev par darbu, paldies par palīdzību cilvēkiem, paldies arī Ilvai par rezultātu visiem tiem, kas dalās, tie ir vienkārši fantastiski cilvēki. Nu ko, mēs tagad pārceļamies uz Skotiju un mums ir pieslēgusies veselības trenere Zane Irgensone ar savu dzīvo liecību, savu foršo klienti Ludmilu. Zane? Sveiki visiem! Jā, tātad šodien vispār ļoti iedvesmojoši rezultāti ir, un man vienmēr paņem tāds ļoti liels prieks un lepnums, par kad dzirdi atkal ne tikai savu klientu rezultātus, bet vispār, kad mēs redzam, kā tie produkti strādā, un tas ir tik ļoti, ļoti iedvesmojoši, un tur nevar nepārņemt prieks un lepnums par to. Un arī šodienas mans stāsts ir par kādu jaunu meiteni. Un šī te jaunā meitene, viņa ļoti veselība ir svarīga jebkurā vecumā, to jau mēs zinām. Un šī te jaunā meitene, viņa ir izgājusi cauri arī tādai elītei, un ārsti viņai noteica fibromalģiju, gastrītu, astmu, problēmas ar kauliem. Katru dienu sāp pakrūtē, katru dienu sāp rokas kājas, katru dienu ir sāpes muskuļos un locītavās, un ir izmēģināti viss, ko ārsti iesaka, ir izmēģināts entās zāles. Ārsti maina tikai zāles pēc zālēm, jo kaut ko mēģina tikai uzminēt, kas varētu būt, kas varētu palīdzēt, tik arī izmēģināt adatu terapiju. Un nestrādāja, nepalīdzēja. Un tad Ludmila, šī jaunā burvīgā meitene Ludmila, sāka meklēt alternatīvās dažādas iespējas, kas varētu viņai palīdzēt justies labāk. Un Ludmila tagad pati pastāstīs par savu prieku, padalīsies ar savu prieku, un paklausīsimies Ludmilas stāstu. Ludmila? Sveiki, man sauc Ludmila. Es pastāstīšu par savām veselības problēmām, kas jau man ir bijušas no mazotnes, bet pārus gadus viņas ir tā kā pasliktinājušās, un tās sāpes ir mocījuši arvien vairāk, šīs te kaulu sāpes, šīs te ceļu deformācija, kur man uzstādīja dēļ tās fibromaģijas, un šīs te muguru sāpes, šīs te potīšu pamšana, šīs te roku pamšana. Bet tad, kad es sāku atrast šos te Koraļa kluba produktus, sāku iet pa šīm te veselības
koncepcijas sākās veselības uzlabojumu. Vai es nepamstu rokas, vai es nav pietūkušas potīces, es varu veselīgāk dzīvot, staigāt, varu labi pagatavot brokastis, varu iet pastaigāties, jo šis te veselības sāk uzlaboties, un ja dzer ūdeni, tas arī daudz ko maina. Bet ja tu gribi iet apakaļ vecajās sliedēs, tad nav vērts iet, tad labāk turpināt uz priekšu un iet pa šīm te programmām. Jūtos labāk, ir vairāk enerģijas, var visu kaut ko darīt pa mājām, var vingrot, var iet pastaigāties. Man ir tāda enerģija, ka es pat nezinu, ka es lietošu šos Koraļu klubu produktus. Ja tas... Saki, kā tev ar astmu un pārējām, tās sāpes tev vēl ir vai nav? Vai tev sāpes ir pazudušas vispār vai sāpes nav? Kas si, lietu... pasaki, lūdzu, Millīte, cik ilgā laikā tev pazudu sāpes? 3 mēnešu laikā pazudu sāpes. Kas vienkārši, lietu... vienkārši fantastika. Bet cik tev ir gadi? Var paprasīt, nav noslēpums. 30 gadi. 30, nu redzi, 30 gados tas ir diezgan ātri atjaunojās tas organisms, un līdz ar to tie rezultāti tik ātri un fantastiski. Jā, varbūt vēl kaut ko pateiksi, tik interesanti. Vēl es piebildīšu to, kad es biju vasarā pie friziera, un viņi man izdedzināja galvu sādu, tur, kur man matiņi vairs nav. Tā kā es lietošos Koraļu produktus, man šie matiņi aug, ir progress, ka viņi aug, viņi attaugs. Tas ir tiešām, ka es nedomāju, ka viņi man attaugs, bet viņi aug. Un ar asmu ir tā, ka man, nu, brīžiem ir tikai klepus, bet tādas lēkmes man vairāk vispār nav, kādas man kādreiz bijušas ir. Fantastiski, Zanīte, jūs kopā ar Kristīni Brikuļkas strādājāt, ja? Jā, Kristīna Brikulska un es un Ludmila, jā, mēs kopā strādājām un Kristīna šodien nevarēja būt šeit, bet tāpēc es arī stādu priekšā Ludmilu un Ludmilas stāstu un dalamies. Fantastiski, es nezinu. Kā Ludmila ar gastrītu? Ir uzlabojumi, vai es nesāp vēders, tā ka man kādreiz ļoti sāpēja bieži vēders, tad tagad es kā lietoju visus šos produktus, man vispār vēders nesāp. Es sāku veselīgāk dzīvot, veselīgu dzīvesveidu, ēdu pareizi, veselīgus produktus un tiešām man ir uzlabojumi. Super, paldies tev, Mieš. Paldies, meitenes! Paldies! Turpinat iedvesmot pasauli, un man ir tiešām ļoti liels prieks, ka tu šodien varēji pati piedalīties, jo īstenībā, tad, kad pats cilvēks stāsta, manuprāt, tas ir vēl, ja, nu, entās reizes spēcīgāka tā ticība, un ka tu redzi tās acis priecīgās cilvēka, nu, lai jums veicās! Paldies, Zane, un paldies, Kristīne, jums par rezultātu! Nu, ko pārceļamies mēs tagad uz Kuldīgu, un mums ir pēdējais rezultāts, kuru prezentēs Evita Tīdmane, veselības trenere no Kuldīgas. Evita, stāsti savu stāstu. Nu, čau visiem, man ir prieks piedalīties jau ļoti, nu, kurš jau vairs nevaru saskaitīt, bet katrā projektā ir ļoti daudz brīnišķīgu rezultātu, un es arī klausos un priecājos par šodienas rezultātiem, un man arī es piekritīšu, kad ir daudz emocionālā, kad cilvēks pats var pieslēgties un padalīties ar šo te savu rezultātu. Šodien, diemžēl, arī mana meitene Vivita Beltiņa no Amerikas, viņa dzīvo Ņujorkā, un diemžēl šīs te laika starpības dēļ viņa nevarēja mums pievienoties. Bet es labprāt un ar prieku padalīšos ar viņas brīnišķīgajiem rezultātiem. Ar Vivitu mēs iepazināmies Facebookā,
ja mūs saveda kopā mūsdienu tehnoloģijas, un es ļoti priecājos, kad viņa mani uzrunāja. Vivitai pirms tam, nu, teiksim, tā nebija nekādas ļoti lielas veselības problēmas, nu, tik daudz, tik, nu, kā jau katra sieviete, mēs meklējam iespējas, nu, teiksim, uzlabot savu svaru. Un arī Vivitai, nu, teiksim, viņa katru vasaru bija uztaisījusi sev tādu ieradumu, nu, ka viņa taisa detoks tūras vai ar sulām, vai vienkārši kādu diētu izvēlās. Un tad, nu, teiksim, lai atbrīvotos no kādiem, nu, pāris liekajiem kilogramiem. Nu, lūk, un šajā vasarā pagājušajā mūs, nu, teiksim, mēs sapazināmies, un viņa, nu, tā tad izvēlējās uzsākt detoksu ar Korāļu kluba produktiem, un, nu, viņas mērķis sākotnēji bija, jā, tieši tā zaudēt šos tad 2 kilogramus, bet viņa individuāli, nu, teiksim, jā, šeit ir arī uzskatāmāks rezultāts. Tātad viena un tā pati kleita, mēs varam redzēt, nu, teiksim, kreisajā pusītē, tas ir rezultāts. Nu, tātad pirms tam, kāda viņa izskatījās šajā kleitā, es pat, man tā uzreiz tāds pirmais skats, kad es ieraudzīju to bildu, man izskatās, ka viņa ir stāvoklī, bet īstenībā tas ir vienkārši liekais, nu, svars, kas ir uz vēdera. Un tā otra bilde jau ir šajos, nu, tā kā Ziemassvētkos. Mēs varam redzēt viņu speciāli uzvilku šo kleitu, lai parādītu, cik lielas izmaiņas ar viņu ir notikušas. Tad kopumā viņa ir zaudējusi pusgada laikā šos te mīnus 15 kilogramus. Jā, un pirmās 90 dienas viņa gāja individuāli, jā, jo vasarā mums projekta nav, tad viņa uzsāka tādu, nu, šo te detox projektu pēc individuālas tā kā programmas, un līdz oktobrim viņa bija zaudējusi 8,5 kilogramus, par ko viņa pati bija šokā, jā, jo viņa vienkārši nebija gaidījusi, ka tas būs tik efektīvi, jā, viņas mērķis bija zaudēt 2 kilogramus labākajā gadījumā, un jā, un tad, kad sākās šis te projekts, izmaina savu dzīvi 90 dienās oktobrī, viņa vēlējās turpināt, jā, un iziet vēl vienu šo te 90 dienu tūri, un tātad viņa sasniedza jau, nu, teiksim, šo te rezultātu jau mīnus 15 ir šie te kilogrami, kas ir samazinājušies, un jāpiemin vēl arī tas, kad, nu, Vivita ir no tiem cilvēkiem, kas, nu, ja viņa kaut ko uzsāk, tad viņa, nu, to izdara līdz galam, un viņa arī ir izgājusi kolovadu, jā, dziļo organismu attīrīšanos, un viņa arī ir cilvēks, kas ļoti mīl dalīties ar šo te informāciju, un viņa ir arī palīdzējusi jau vairākiem cilvēkiem, jā, un arī savai mammai tajā skaitā, kura ir atteikusies no asinsspiediena zālēm, jo arī uzsākot lietot Korāļu Detox Plus komplektu mammai, uzlabojās asinsspiediens pēc pāris dienām. Viņa vienkārši, nu, atteicās no zālēm, ko viņa ir lietojusi jau, nu, ļoti ilgus gadus. Tāpat mammai ir pazudusi aizdusa, kāpjot pa trepēm, ja viņai, nu, darbs ir saistīts ar to, kad ir daudz jāstaigā pa trepēm augšā lejā, un arī mammai ir samazinājies svars vismaz par 2 izmēriem. Tā kā Vivita turpina iedvesmot citus, ja, dalīties, par ko man ir ļoti liels prieks, un jā, viņa jau arī pati, nu, startēja arī kā veselības treneris un ļoti cītīgi apgūst šīs zināšanas, jo viņa ir sapratusi, cik tas ir vērtīgi un cik tas ir nozīmīgi, nu, teiksim, kā mēs varam uzlabot savu veselību. Nu, tāds ir šī projekta mans, nu, brīnišķīgais rezultāts, ar ko man ir liels, liels prieks dalīties. Super! Paldies, Evita! Paldies, Vivitai! Paldies, ka īstenībā šajā projektā cilvēki iegūst zināšanas un viņi dalās tālāk. Viņi var palīdzēt ne tikai sev, viņi palīdz mamām, bērniem, tētiem un kas vēl, ja citi vispār jau sāk palīdzēt jau vispār ļoti daudziem cilvēkiem. Tā kā, nu, tā tie labie darbi arī veidojās un nonāk. Zinu, ka nākamajā projektā nāks mums vēl jauni cilvēki, un nevis tikai dēļ balvām, bet dēļ tā, lai tiešām stāstītu arī citiem pēc tam savus fantastiskos rezultātus un gribētu šo te pasauli pataisīt ar
tādām kā cilvēkiem, kas paši var rūpēties par savu veselību, nevis gaidīt, ka kāds to viņa vietā risinās. Jo viss ir mūsu pašu rokās. Jā, un manuprāt, vislielākā balva katram šajā projektā, kurš piedalās, ir sava veselība un visi tie veselības uzlabojumi, un to nevar ne pa kādu naudu nopirkt un ne ar kādām dāvanām, vai ne, tā kā pievilināt, tas ir vienkārši tā veselība, tā ir dāvana, kura ir vispār nav pat vērtības, to pat nevar nekādā veidā izmērīt. Ja. Nu ko, varbūt kāds vēl treneris grib kaut ko pateikt, vai mēs varam atvadīties un aicināt vēl uz nākošo projektu? Vai jūs esat priecīgi, treneri, par saviem dalībniekiem, kas tika pie balvām? Jā, ļoti, jā! Ļoti. Jā! Es arī esmu ļoti priecīga. Nu ko, paldies visiem. Man liekas, mēs esam padarījuši labu darbiņu. Mēs varam godam atvadīties no pagājušā gada, jo mūsu labo darbu krātuvē ir atkal ļoti, ļoti, ļoti daudz labi rezultāti. Paldies visiem treneriem. Paldies, kas nebija šodien, bet kas arī ir strādājuši ar fantastiskiem rezultātiem ar saviem cilvēkiem. Un paldies visiem, kas mums uzticās. Paldies vienam. Paldies. Kas bija kopā ar mums un kas būs kopā ar mums, gaidam. Gaidam, ja kāds vēlas tiešām šai projektā nākt un piedalīties, tad ir pavisam maz laika palicis. Sāksim 15. janvārī, kas ir burtiski pēc pāris dienām. Tā kā aicinu jūs ņemt dalību, rakstiet mums, izvēlēties cilvēku, ar kuru jūs gribat trenēt strādāt, un nākiet mūsu pulciņā. Noteikti neviens nenožēlos, ja pietīksies uz projektu, jo tas jau katrā paša jaunas dzīves sākums, ja, kad mēs izlemjam izmainīt savu dzīves kvalitāti uz labāku, piesātinātāku, enerģiskāku. Nu visā. Labāk. Un visā. Tieši tā. Zanīte, gribēju ko teikt? Jā. Nā, es tikai varu pateikt, ka cerība ir vienmēr un brīnumi notiek. Un noteikti nekad nevajag zaudēt ticību un cerību. Nav arī jābūt jums arī īpaši smagām diagnozēm, lai jūs varētu pieteikties uz projektu un sākt izmainīt, uzlabot jūsu veselību. Jūs jau to varat darīt arī profilaktiski, un tas īstenībā ir vēl labāk. Nav jāgaida, kamēr jūs jau sajūtaties slims, bet cerība ir vienmēr. Brīnumi notiek, un mēs aicinām jūs pievienoties uz jauno projektu.